Re, viss ēters ir te! Nu, re, astotā. Vakaros pēc darba Latvijas radio, kad neviens mainnieks vairs netraucē, Dzintars Tilaks sāk dzīvot rakstnieka dzīvi. Top grāmata pēc grāmatas gan pieaugušajiem, gan bērniem. Tiko uzrakstīta un nodota pēc skaita 20. Grāmata, bet pirms nedēļas no tipogrāfijas saņemta Raibi labā nometne, kas ir 8. Bērnu auditorijai. Tas ir stāsts par divām notikumiem bagātām nedēļām vasaras nometnē Viļakā. Es visu laiku baidījos kaut kur sameloties, ja? Kaut kādos faktos kaut kas tur, nu mani, es pateikšu priekšā, tur ir lācis parādās, ja? Tur ir tie slavenie meži, kas ir netālu no, nu, Krievijas robežas principā tur ir, un tur tie meži, un man tas lācis tur baigi vajadzīgs, bet es zinu, ka lāči otrā galā Latvijā, ja, vairāk tur Valkas pusē, un es domāju, nu nekas man arī tur būs lācis, ja? Viņam tur vienkārši jābūt, ja? Un burtiski tad, kad es to uzrakstīju, laikam pēc divām dienām izlasu ziņu, ka tieši tur lācis nofiksēts. Es domāju, redz, cik labi. Izdevums papildināts ar autora ilustrācijām. Reku, mans galvenais varonis ierodās vasaras nometnē, tūt parādīšu. Absolūti priecīgs, galvīgi sašutis. Nu, viņš ir tā kā izsūtījumā jūtās, ja vecāki vienkārši ņēma un puisi aizveda uz nometni. Mana auditorija ir tie, kas iet skolā. Protams, ka es baidos no tā, ka man pāris grāmatas ir tajā ieteicamajā literatūrā. Un tas nozīmē, ka tu tā skolnieka acīs kļūst par tādu mazliet nelietu. Ja? Piespiedu kārtā jālasa. Ja? Bet mani atkal priecē tas, ka man kāds puika uzraksta vēstuli, ja? Ka viņam bija jāizlasa Labo blēņu vasaru grāmatiņu man. Un viņš to izlasījis, un pēc tam bija bibliotekā atradis jau citas. Ja? Ja, un pēc tam uzraksta, un kad jums būs kaut kad nākamā? Viens otrs malacis savukārt uzrakst man vēstuli ar ideju, par ko vajadzētu uzrakstīt grāmatu. Valda Lūriņa režijā radioteātrī ieskaņota un svētdien pirmo satikšanos ar klausītājiem piedzīvos Dzintara Tilaka pirms diviem gadiem izdotā grāmata Šausmiņa. Ņemot vairāk lasītāju interesi, līdzīgi var notikt arī ar jaunāko izdevumu. Zāne Brikmane, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.